stāv pie pisuāra, pienāk apsargs, saka, kāpēc tev deguns ārā no maskas? Es saku, tas nav deguns. Viņš saka, ui. Es saku, bet pasaka tagad tu man, kāpēc tev ir olas ārā no tavas maskas? Pieskrien Pauļots, saka, tas nav viņa olas, tas ir mans zots, atdod, un aizskrien. Apsargs skrien viņam pakaļ, es saku, pagaidiet mani, taisu ciet bikses steigā ierāju galu rāvēslēdzējā. Nu ko, laikam jāmirst, dzīvē parādās game over. Es uzspiežu load game atapos 16 gados. Bļā, nebiju iesaivojis.